atgriežamies atpakaļ studijā. Tagad šeit mūsu viesi ir žurnālisti, neatkarīgās rīta avīzes žurnālisti Ilze Vēģe. Un žurnāla ir žurnālists Askolds Rodins. Nu, kā jau zināms, kādu laiku iepriekš pirms pašvaldību vēlēšanām šis temats bija aktuāls žurnālistiem un visiem medijiem. Un droši vien tas būs tāds arī turpmāk gan vēlēšanu naktī, gan balsu skaitīšanas laikā, gan pēc tam. Runājot par priekšvēlēšanas šo, nu, vai mēs laiku, vai mēs to varam nosaukt par kaut kādu zināmu vēlēšanu maratonu, vai šoreiz salīdzinot ar citiem laikiem bija kaut kas tā kā piezemētāks, klusāks un nebija tāds graujošs skandāls? Nu, es gribētu teikt, ka ņemot vērā to, ka šogad ir bijuši ierobežojumi gan reklāmai, gan arī, teiksim, vidas reklāmām. Es gribētu teikt, ka šogad pašvaldība vēlēšanas, vismaz tas, kas attiecās uz Rīgu, ir raksturojusi partiju nepieciešamību būt izgudrot spējīgiem, radošākiem, varbūt tās ar kaut kādām jaunām metodēm uzrunājošiem. Tas gan ir rezultējies dažādi. Vienas partijas ir mēģinājušas vienkārši ieslēgt dieterminātu melno pieru, un tad mēs esam redzējuši dažādas akcijas, kur parādās dažādas raganas, kas tur burās, un tad tur krievi nāk saukļi, un tad tur izrādās, ka kāds ir kukulņēms, vai kāds tur ir, nezinu, vēl kaut ko izdarījis. Izskatās, ka partija šogad lielāku uzmanību ir koncentrējušas oponentu nomēlnošanai nekā savu, varbūt, labo lietu izcelšanai. Principā es tam piekrītu, ka šogad viss ir tāds, nu, tāds klusāks, piezemētāks. Ja? Varbūt patiesībā, ka tas arī ir labi. Ja? Tas liecina, ka, nu, teiksim tā, ka valstī nav kaut kāda briesmīga situācija, ja? Kad tu parādīji tos varoņi, kas mestu mūs visus glābt. Nu, nelaimi kādu par to ierobežojumu televīzijā. Nu, teiksim, cik es paskatījos tos sarakstus, ja? Un galvo galā, nu, teiksim tā, es neesmu tas cilvēks, kas stāv vis tālāk no politikas, ja? Bet tur ir tik šaušalīgi daudz pilnīgi nepazīstam uzvārdu, kas man neizsaka neko, ja? Un es tā domāju, ka tam caurmēr vēlētājiem izsaka vēl mazāk, ja? Un līdz ar to daudz, kas, nu, reducējas uz līderiem, jo, teiksim, kaut kādus pirmos tur 3, 4, 5, nu, mēs pazīstam, Un tie pārie tur, tie 60, kas nāk līdzi, nu tā ir, jā, tā, es nezinu, kas tie pa cilvēkiem. Tas ir balasta. Nē, tas nav balasta, bet vienkārši mēs nezinām, kas tie pa cilvēkiem. Varbūt tur ir kaut kāds izcilnieks 58, jā, teiksim, bija tā ielikts, jā. Nu, tas ir šo vēlēšanu trūkums, ka cilvēkiem, nu, balso par tur pirmajiem 4-5. Un runājot par to, varbūt, kas jūs abus divus ir tā kā patīkam pārsteidz šajā priekšvēlēšanu laikā, vai arī tieši otrādi ļoti nepatīkam, vai ir tādas lietas, vai vispār viss ir vērtējums diezgan tā? Nu, patiesībā es esmu, teiksim, tāds cilvēks, kas ir diezgan vienaldzīgi izturis pret reklāmu, ja, un katrā ziņā, kamēr tā bija televīzijā, es vienkārši pārsteidzu uz citu programmu, nav svarīgi, ko tur rāda. Nu, radio ir diezgan uzmācīgs, ja, un teikt, ka tās reklāmas būtu gaumīgas, nu, Nu, nē, viņas ir tādas, nu, vienkārši izskaties paprastas. Man savukārt iepriecina tiešām tas, ka tā kā korupcijas apkarošanas birojas šogad uzrauga partiju tēriņus, un ir noteikts, ka nedrīkst tērēt valsts un pašvaldību resursus, kas nozīmē, ka ar, teiksim, domes darbinieku palīdzību nedrīkst izplatīt skrēlaps, vai varbūt nedrīkst ar domes kopētāju kopēt kaut kādus uzsaukums. Tas man, protams, iepriecina, jo tas, kā mēs zinām, iepriekšējās vēlēšanās vienmēr ir bijis, to vienmēr pašvaldības vadība ir darījusi. Savukārt tā subjektīva man iepriecina tas, ka dažādos stila žurnālos, kas stāsta par to, kā tiek stādītas puķis vai ceptas tortes, šogad nav vairs masveidā dažādi, teikšu, Jāņa Bērziņa un Ievas Krūmiņas, kas ir politiķi, kas stāsta, ka pēkšņi viņi tagad pirms vēlēšanām ir sākuši izgudrot jaunas receptes, cept un vārīt, un viņiem ir skaisti suņi un dārgas kleitas. Ja. Tas man, teiksim, citās vēlēšanās vienmēr ir atstājis tādas mīles, cik zēmu tiek novērtēt šis te vēlētāja nu, intelektuālā kapacitāte. Ja reiz kāds domā, ka izstāstot jaunu receptu, viņi var tā teikt. Labākais, ko no šitās opēc es atceros, ja, kā atvaļināts policijas ģenerālis pēkšņi izrādās, ka prot uzcept olu kultinu. Un to jā. Visu radīja tūplānā. Ja, nu, tas ir labākais piemērs. Man savukārt ļoti patīk, kā vienas partijas līdere pirms 4 gadiem
stāstīja, kā pareizi ir stādīt košuma augus savā dārzā, un viņai bija arī ļoti skaists un labi iekopts dārzs, kad es domāju, nu īsti varbūt nav pareizi, ja vest uz tādu Baltazara skaisto dārzu un rādīt. Nu jā, bet runājot arī pēdējās dienās, šur tur vēl arī šobrīd parādās tā informācija un atsaucas uz mūsu slavenā režisora Hermaņa teikto par to, ka iespējams vajadzētu vēlēšanu tiesības, vēlēt tiesības dot tikai cilvēkiem ar augstāko izglītību, un tu arī pieminēji to intelektu līmeni, un tā varbūt, ka viņš runā mēs kaut kur tā. Mēs vakar kā reiz ar Askolda kolēģi no žurnāla ir, bijām Latvijas radio, un tika pieminēta šī Hermaņa intervija, un es jau teicu, mans viedoklis visticamāk ir nepopulārs, bet es teikšu tā, katrs mēs gribam sevi nosaukt par inteliģentu, katrs mēs gribētu sevi nolikt uz augstāku piedestālu un pateikt, es esmu šeit un jūs pārī esat tur. Man šāda attieksme pat, ja ir ģeniāli cilvēki, kā neapšaubām ir Hermans vai vēl virkni cilvēku Latvijā, man nekad tas nav paticis, jo manā skatījumā inteliģents mērauklis ir tolerants pret citiem. Ja tu spēji varbūt izvērtēt individuāli, bet neteikt, jūs esat stulbāki un tāpēc jūs nevarat iet uz vēlēšanām. Ja, diemžēl, lai kā varbūt man nepatikt, piemēram, Rīgas vēlēšana rezultāti. Ja lielākais vairums cilvēku ir teikuši, mēs gribam redzēt šī domas sasaukumā, teikšu atkal Jāni Bērziņu, tā tad viņa grib. Un pat, ja tas ir nopirkts par lētāku tramvaja biļeti vai populistiskām atlaidēm kaut kādām, tauta tā ir vēlējusies. Un teikt, ka tagad pensionāriem atņemam tiesības, tāpēc, kad ir jāievēl citi, tā tad ir jāaudzina kopumā sabiedrība. Es domāju, ka Alis Hermans ir iepustinājis ļoti labu tematu, ja tur ir lietas, kam es gandrīz 100% piekrītu, ir tādas, par kurām varētu diskutēt, ja? Bet ir viena tāda, arī izpārzinām patiesība, ja mums ir bezatbildīgs vēlētājs, mēs dabūsim bezatbildīgi ievēlēto institūciju. Un labākais piemērs ir, mums ir sastās sājuma, ka toreiz cilvēki pēc N gadiem tikuši pie vēliešanu, tad arī nobalsoja, ja? Tā arī bija tautas griba, un ne jau velti, ja? Tagad ir arī tas referendumu jautājums, ka lūk, mēs visu lemsim referendumā. Manuprāt, ir lietas, ko var lemt referendumā, un ir lietas, par ko ir jāspriež ekspertiem. Jo gluži vienkārši, ja kaut ko iekustināt ar kaut kādiem tādiem tur, vai asiņainiem, vai liesmainiem lozungiem, iekustināt var. Teiksim, ir jābūt kaut kādā, ne tikai ievēlētāju deputātu atbildībai, ir jābūt arī vēlētāju atbildībai. Un tas mums kaut kā, tā paslīd garām, tauta izdomāts, un tā būs labi. Ja? Un šī vēlētāja atbildība, manuprāt, varētu būt saistīta. Piemēram, ar nodokļiem. Es nerunāju par augstāko izglītību, tas ir cits jautājums. Ja? Bet, teiksim, kāpēc, lai kaut kādu likumdevēja institūciju vēlētu cilvēku, kas nemaksā nodokļus? Jo vienmēr ir bijis tā, ja mēs paskatāmies to vēsturi, ka malā palikuši, tie potenciālai bezatbildīgie, ka sākumā bija īpašuma cents, pēc tam bija citi, tajā pašā Amerikā. Sievietes vēlēšana tiesības dabūja 20. Gadā. Pamatojums bija ļoti vienkārši. Sieviete parasti bija mājasēmniece, un ja viņa ir ekonomiski atkarīga no vīra, kā viņa var būt politiski neatkarīga? Kā zinām, blakus rezultāts ir savsēs likums. Askolda, tā ir ļoti slida. Nē, es piekrītu, ka tā ir tēma slidena, bet no tā mums nevajadzētu izvairīties. Deputāta atbildības ir arī vēlētāja atbildība. Es esmu radikāli citos uzskatos un uzskatu, ka iespējams, ir jārunā par to, vai pilsoņi un nepilsoņi vēl. Tas acīm redzot, ir visas pasaules praksa. Bet gan izglītības līmenis, gan nomaksātie nodokļi. Nodokļi tā ir valsts politikas jautājums, kā tiek pildīts budžets vai pašvaldības vai valsts budžets, bet nomaksātie nodokļi nevar būt saistīti ne ar veselības aprūpu, ne ar izglītību, kā šobrīd, mums to virzās, cik tu esi nomaksājis nodokļus, tik tev arī veselības aprūpu. Ja? Tad atcerēsimies, ko mums garantē Satversmē. Un arī vēlēšana tiesības atskola. Es te gribētu parunāt vēl par vienu lietu. Ja? Mums ir tas šaušlīgais Grieķijas piemērs. Ja? Un zini, kaut kā ir tā, kopš pasauli pārstāja būtu tāda viens gals un otrs gals. Ja? Ļoti plašas iespējas bija populistiem. Grieķis arī ko olimpiskās spēles, ja? Iekrit mīnusos. Tas nekas. Ja?
kurš vairāk solīja, tas tika nu, reāli pie varas. Ja savukārt, tā, kad viņš ticis pie varas, solījums mums daļai ir jāpilda. Ja? Un izrādās, ka ja tas man nav pa kabatā, ja? Tad es šeit pie tevis aizņemties. Un tur ir tā, nu cik ilgi tas varēja vilkties, ja? Līdz beidzot bija šis te bums. Un te ir jābūt kaut kāda... Ir citā mentalitāte un citā... Nav runa par mentalitāti. Ja? No tu sāc solīt pa labi un pa kreisi, ja? Un tic man tev būs popularitāte. Es atceros, es tam speciāli sekoju līdzi, tā kā to nelaimīgo Rolandu Paks ievēlēja pa prezidentu. Viņš braukāja pa tiem mazajiem miestiņiem, solīdams to, ko prezidents nemaz nevar iedot. Bet viņi ievēlēja. Tā kā tā ir tāda, nu teiksim tā, slidens temats, bet no kā nevajadzētu izvairīties. Nu, ja tā, tad par to ir jādomā. Un galvenais, kā es sapratu, pamatā tā atbildības izvērtēšana. Jā, protams. Ir, un, teiksim, man ir, ko piemēram, tāds, deputāts, ļoti, ko... man ir ļoti praktisks jautājums. Nu, kāpēc cietumnieki balso par, nezinu, tur Rīgas doma vai par parlamentu? Uh-huh. Nu, okay, ir kaut kur tie standarti, ja, bet, piemēram, man kā... Nu, cārmēr cilvēkam nav skaidrs, kāpēc šis no maniem nodevkļiem pārtiekošais, kādam ļaunumu nodarījušais, nē, viņš vēl piedalās vēlēšanās. Nu jā, bet tas, ko es tad pateikšu, nu, bet kādēļ šis bārdainais žurnālists piedalās, es gribu, lai piedalās tikai blondas meitenes. Nu tā galvīgi. Nē, tie ir pavisam citi kritēriji. Tā, jā. Jo, tie ir pavisam citi kritēriji. Nu jā, tas ir, es saprotu, ka Askols domā arī tādā vairāk tādā drusiņu filozofiskā griezienā, nu, kā pārdomāt. Gan savu atbildību, gan citu, bet man liekas, ka tas tā kā, nu, svarīgi būtu. Tas tā kā teorētiski būtu varbūt labi, bet vienkārši var saprast tieši tā kā saka Ilze. Bet es zinu ģimenes, kur katrs ģimenes loceklis pilngadīgais, tur ir četri, katrs balso par savu politisko simpātiju. Un, nu, lai un balso, ģimenē nu? Nav nekādu skandālu. Katru respektē un varbūt no tā izējot mums vajadzētu. Tā arī būtu visur, jā. Labi, jūs esat paši izlēmuši par ko balsot? Jā. Jā. Tā arī? Es arī. Nu, patiesībā tā izvēle ir tik šaura, ka... Nu, bet pietiekām. Man... Tev šaura. Nu, es izskatu visus 12 sarakstus. Labi, paldies. Tātad rīt visi vēlēsim, jo no vēlēšanām, no mūsu atbildīgas pieejas, un jāsaka, būs uz atradām, varbūt, ko es tiešām, par ko es tiešām gribētu aģitēt, ja? Tas ir par to, ka ir jāiet balsot. Mm-hmm. Obligāti. Jā. Jā, tad iesim balsot un būsim atbildīgi pret savu valsti un par savām labklājības būšanām. Labi, paldies par sarunu. Paldies visiem.